Čau, RSOCLV YouTube kanāla skatītāji. Šodien šajā video es jums pastāstīšu par, manuprāt, ļoti nopietnu airsoft sastāvdaļu. Tas ir shimings, jeb šeibošana, un pieskarsimies arī bushing izvēlei, jeb kāpēc pie šeibošanas ir vajadzīgs arī atbilstošs bushings. Sāksim ar bushingiem. Fiks ātri izskriešu cauri, kāpēc pie neefektīviem bushingiem, bet pie labas šeibošanas, jeb shiminga, jūs nepanākat vēlamo rezultātu. Runājot par bushingiem, tie ir divi veidi, ir vienkaluma bushingi un šie gultņu veidi bushingi, kas sastāv jau no vairākām daļām. Pastāstīšu nedaudz par katru bushingu plus un mīnus, fiks iziesim tam cauri, nodemonstrēšu, lai jūs pie tehniskās gearbox apkopas pārbaudīt sev un saprast, ir jums tas vajadzīgs vai nav. Tad pievienosim sākumā šo vienkalumu bushingu un iegriezīsim. Jā, kā mēs redzam, griezes moments nav tas, uz ko mēs cerējam. Šāds bushings diezgan strauji bremzē mūsu zobratu. Un šis zobrats ātri vien apstājās. Ņems vērā arī to, ka šī gadījumā jums nav arī dzirdama šī metāla skaņa, jo man viss zobrats jau ir zem šima. Un es jau viņas esmu atlasījis, es jau esmu piemērījis. Mans uzdevums šajā video jums ir paskaidrot, kāpēc tas ir nepieciešams, kāda tehnika ir jāizmanto, kāpēc tas ir nepieciešams. Un tālāk jau ir jūsu biznesa. Darīt to vai nedarīt. Un pievienosim, pieliksim tagad šo gultni, bushingu, ieliksim zobratu un iegriezīsim. Jā, efekts ir acīm redzams. Griezes moments ir daudz ilgāks. Nu, ko lai saka? Jāņem ir gultni bushingi, bet ir viens bet. Kas šeit ir slikti? Šos bushingus gultņu veidu neiesaka lietot airsoft replikām, kur jau pārsniedz 120 m/sekundē. Jo lielāka jauda, par cik šie gultņi sastāv no vairākām daļām, viņi var vienkārši jums izjūt. Tāpēc ir jāņem šie vienkalumi bushingi, kas nedaudz ietekmēs šo griezes momentu, bet dos jums daudz lielāku izturību. Bet gultņu veida bushingi ir efektīvi pie high speed. Viņi ļoti labi panes šo griezes momentu, ļoti labi visu to pārnes. Tādēļ jūs iegūstat ļoti efektīvu šo bushingu izmantošanu pie high speed tuningu. Ok, tālāk turpinām ar pašu zobratu centrēšanu. Tātad, kā jau teicu, mans zobrats jau ir ar atbilstošu šimu. Jūs pats atbilstoši savam gearboxam un bushingam cenšaties panākt šādu efektu, lai jums nav nekāda berze, lai maksimāli ilgi būtu šis griezes moments un lai starp gearbox un šo zobratu būtu neliela atstarpe, nelielāka pār pusmilimetru. Vēlams līdz pusmilimetram šo atstarpi. Tādējādi netiek veikta nekāda berze, rīvēšanās, un mēs iegūstam šo maksimālo griezes momentu. Tālāk seko šis otrais zobrats, kuru mēs pievienojam. Un šeit jau būs jūtams izmaiņas. Jā, mēs iegriežam un, protams, efekts krases samazinās. Kāpēc efekts krases samazinās? Jo šeit ir tāds mehānisms kā kutlevers, kurš nosaka mums šo šaušanas režīmu, singls vai automātiskā šaušana, un viņš atceļ šo pašu kontaktu grupu
Un viņš dabīgi aizķer šo kutu leveri, šis zobrats. Un tādējādi pie šīs darbības viņš, protams, sistemātiski, bet izteikti sāk bremzēt. Bet, neskatoties uz to, mēs dzirdam, nav nekāda veida šī metāla skaņa, nav šis rīvējums, un viņš griežās diezgan brīvi. Ņemsim arī vērā to faktu, kad visi šie zobrati turās pagaidām uz šīs kreisās ases, uz šīs kreisās gearbox daļas, saliekot abas daļas kopā, efekts būs manāms. Jā, un ik pa brīdim, veicot šimingošanu, mēs arī vērojam šīs atstarpes starp zobratiem, lai tur būtu minimāla atstarpe, nesaskartos zobrati viens ar otru, un lai arī šī atstarpe nebūtu pārāk liela, lai mēs maksimāli izmantot šo saķers momentu, lai zobrati varētu savstarpēji labi strādāt. Ķeramies klāt noslēdzošajam zobratam. Kā mēs redzam, jau šis spin efekts būtiski ir samazinājies, taču joprojām tas ir ļoti labs. Nav nekādas berzes. Arī šeit jau es esmu pievienojis šīs šeibas un panācu šo pacēlumu, kas ir pietiekami labs, lai savstarpēji nenotiktu nekāda berze, lai darbotos efektīvi saķeri un šis griezes moments būtu maksimāli efektīvs. Ja jūs gribat būt maksimāli pedantiski, pēc katra šī šimingošana, jā, jūs pievienot vienu šeibu, pievienot divus, iegriežat, tas jādara pie aizvērta gearbox. Un labākajā gadījumā, jā, jūs viņu vēl aizskrūvējat ciet. Tādējādi jūs iegūsiet tieši šo īsto griezes momentu, kad jums visu konstrukcija ir blīvi kopā. Vēl, kas šeit netiek izmantots, jā, liekot šos zobratus kopā, jūs lietot arī smērvielas, jā, šī gadījumā es neko nelietoju, lietojot smērvielas, efekts, protams, palielināsies un griezes moments būs lielāks. Kad jūs esat visu nocentrējuši, esat panākuši šīs atstarpes, esat izskauši pilnībā šo metāla skaņu, jums ir tīrs šis griezes moments, visi zobrati griežās pietiekami labi, jūs liekat kopā šo konstrukciju un pārbaudat uz kustību, jo šimings sevi ietver arī šo zobratu padarīšanu mazāk kustību. Ja jau jūsu sistēma tur netrīcenvētos, tur nebūtu kaut kādas nobīdes pa labi, pa kreisi, tad šeibošana notiek arī tādā nolūkā, lai šie zobrati savstarpēji nekustētos. Ja? Arī šo jau esmu veids, kaut kāds minimāla kustība ir jūtama, bet viņi ir pietiekami, jo konstrukcija vēl tiks saskrūvēta, iekšā būs gan tapets, gan cilindrs, gan pats pistons, vispārējā sistēma, un tādējādi tas viss kompensēsies. Svarīgi ir sākt šo centrēšanu. Tātad sākumā mēs zobratus nocentrējam. Tā ir šimingošana no apakšas. Un, kad jūs esat panākuši šīs pareizās atstarpes, jūs esat pilnībā izslēguši šo metāla skaņu, jūs sākat šimingot no augšas, ja? Panākot šo mazkustīgumu. Jūs sākat likt jau šeibas no augšas. Ja? Liekat virsū, liekat konstrukciju, iegriežat un skatieties, kā tas viss darbojas. Un jums ir jāpanāk divi efekti. Jums ir maksimāli ilgs griezes moments un paši zobrati ir mazkustība. Viņi ir labi salikti kopā un viņiem nav nekāda izklieda. Tāds ir šī šiminga pamatprincips. Tūlīt mēs saliksim kopā, saspiedīsim un veiksim šo zobratu. Jā, kā redzam, vairāk apgriezienu. Jā, ir
ļoti labs šims. Tiek uzskatīts, jā, šis zobrats veids 2 apgriezienus pilns, jā. Šinī gadījumā viņi kādi 3-4. Tātad izskriesim fiks visam cauri. Tātad bušingi ir 2 veidu, ir pilnkaluma bušingi un šie glutņveidu bušingi. Viena paredzēta liela jaudas ar airsoft replikām, otra paredzēta tieši uz high speed replikām. Un pie šeibošanas, jūs sapratāt, sākumā centrējat, dabūjat atbilstošo ģeometriju, lai maksimāli dabūtu šo griezes momentu, un otrajā daļā vienkārši maksimāli cenšaties padarīt šo zobrats mazkustīgs, lai viss šīs spēka sadala būs ar viņiem daudz maz vienlīdzīgi. Un tādēļ jūs peldzināsiet šo gearbox darbību kā tādu, jo, kā mēs zinām, viss sāks tieši zobratos, viss šis mehānisms sāk darboties no zobratiem, un ja zobrati būs atbilstoši noregulēti, saregulēti, tāda visu kopējo konstrukcija kā tāda jums kalpos daudz ilgāk. Es ceru, ka šis video jums palīdzēja. Ieliekat sākumā vienu zobratu, nocentrējat, dabūnat maksimālo griezes momentu, liekat klāt otro, skatieties, lai maksimāls griezes moments būtu pie abiem zobratiem kopā, un to pašu darbību darīt arī pie trešā zobrata, centieties dabūt maksimāli ilgu šo griezes momentu. Tiklīdz ir kaut kāda aizķeršanās, atkal ņemiet ārā, lieciet, šeibojiet, un svarīgi jums ir dabūt šo griezes momentu un šo zobratu mazkustīgumu. Tas arī viss.